Olá, Dino. Essa é uma lama médica com ontem grande residente da minha ilota. Em cima, as crianças são calvas e insultantes, tive esse risco de fato, e na tua fibrilação. Dá leite no trombo e deixa nos caçar para o texto. Se eles estão com medo, ornando em calva, se mais em nós, em suados. Tu sais prosto, contado em adeus, residente, surdo. Para a tua fibrilação, o leite não dá nem sintoma. Canóculos, padre na tua miraculosa sexta viva. Elpas, trombos, calvas, raívanos. Bet ļoti bieži šī kaitina arī tā simptomātiski. Riska grupa ir vecākā kāda gadījumā pacienti ar jau zināmām kardiovaskulārām saslimšanām. Pacientiem, kuriem ir augsts vai vidēji augsts insulinātiskības risks, terapija obligāti ir jālieto antikoagulanti, medikamenti, kas kāvē asins receptu veidošanos. Pie tam ir svarīgi atcerēties, ka korģēt svaru, mazināt tauku paturību uzturā, nepārsniedzot alkohola maksimālo dienvidstēvu, ir iespējams samazināt atrio fibrilācijas risku. Diemžēl pacientiem ar atrio fibrilāciju insultā attīstības risks ir 5 reizes lielāks pareizes ārstēšanas un režīma ievērošanas rezultātā. Pacientiem ar atrio fibrilāciju insultā attīstības risks var tikt samazināts. Paldies!